Spēlējot blues solo, protams, ir baigi forši izmantot pentatoniku. Bet tajā pašā laikā, ja mēs mākam viņus tikai nospēlēt virzienā uz leju uz augšu un pēc tam no augšas uz leju, tad bieži vien arī mūsu soliņas sanāk mums spēlēt kaut kā tīri. Viņi skan tā, it kā mēs spēlētu gammas. Lai tas tā nebūtu, ir vērtīgi iemācīties dažādas pentatoniku vingrinājumus, kuros šīs notis mēs izspēlējam dažādās secībā. Sāksim ar to, ka pamēģināsim nospēlēt šo pentatoniku vingrinājumu, teiksim tā, pa 3, sadalot pa pakāpēm tādu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pakāpi. Mums sanāks sākumā nospēlēt 1, 2 un 3 pakāpi. Tad mēs pakāpsimies pa vienu soli uz atpakaļ 2, 3, 4, tālāk 3, 4, 5, un 4, 5, 6, 5, 6, 7 un tā tālāk. Nospēlēšu lēnā tempā šo pentatoniku vingrinājumu. Pēc tam tieši tas pats arī uz atpakaļ. Tātad mēs sākam ar augstāko noti, pakāpjamies pa vienu uz atpakaļ, atkal sākam ar augstāko un tā tālāk. Un tad viss kopā. Un tad zapti. Neaizmirstam sākumā trenēties lēnā tempā, un kad mums jau sanāk arvien labāk un labāk lēnā tempā, tad jau mēs varam sākt kāpināt tempu. Es tagad tā ātri vienkārši parādu, tā lai būtu skaidrs, kā tas skan, ja to izspēlē ātrākā tempā, bet pareizākais un arī ātrākais ceļš uz tīru un foršu ģitāras skanējumu ir tieši trenēties spēlēt lēni, un kad sanāk lēni, tad ķerties pie tempa kāpināšanas. Nu, lūk, un līdzīgā tempā mēs varam izspēlēt šo te pašu vingrinājumu arī visos pārējos apvērsumos. Un tad turpinam ar nākamo apvērsumu. Varam turpināt uz leju. Un tad nākamais apvērsums uz augšu. Nu, šo jau mēs tikko iemācījāmies. Un tad nākamais uz leju. Un tad nākamais uz augšu. Un tieši tādā pašā veidā mēs arī varam trenēties pretējā virzienā. Tad. Un pēc tam uz atpakaļ. Un uz augšu atkal. Un uz atpakaļ. Un šis vingrinājums riktīgi forši izklausās blues soliņā, piemēram.
Es tagad mēģināju viens pats pildīt 2 ģitāru uzdevumu, bet ceru, ka domu sapratāt. Būtībā es tikai šo te vingrinājumu izmantoju. Pievērsīsim vairāk uzmanību labajai rokai. Nav tikai viens variants, kā spēlēt ar mediātāru šo te vingrinājumu. Ir vairāk varianti. Pilnīgi visiem ieteiktu iemācīties spēlēt tā sauktajā alterētajā pikingā, kas būtu vienreiz uz leju, vienreiz uz augšu, uz augšu un tādā garā. Tas būtu tā, ka ja mēs skaitītu 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4 un uz ciparu mēs vienmēr spēlētu uz leju un uz un mēs vienmēr spēlētu uz augšu. Tad 1 un 2 un 3 un 4 un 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 otrs variants, kādā es ieteiktu visiem iemācīties spēlēt, ir legāto tehnikā, jo legāto tehnika pretstatā alterētajam pikingam skan nedaudz maigāk un plūstošāk. Tātad, kā mēs to darām? Mēs, kur vien tas ir iespējams, spēlējam ar uzsitienu. Tad mēs nospēlējam pirmo noti, un nākamo noti mēs ar labo roku nenospēlējam. Mēs tikai izdaram uzsitienu ar mazo pirkstiņu, un tad spēlējam nākamo noti. Pēc tam kāpjamies uz atpakaļ, un nākamā noti arī ar uzsitienu. Uzsitiens, un nospēlējam. Spēlējam, un uzsitiens. Un kad esam tikuši līdz augšai, tad uz atpakaļ princips ir tieši tāds pats, tikai uzsitienu vietā mēs spēlējam ar norāvienu. Tad pirmo notu mēs nospēlējam, tad noraujam, un nākamo nospēlējam. Pēc tam spēlējam, un norāviens. Atkal norāviens. Tad visur, kur mums ir 2 notis uz vienas tās pašas stīgas, mēs pielietojam vai uzsitienu, vai arī norāvienu. Atkarībā no tā, vai mēs spēlējam uz augšu vai arī uz leju. Tātad. Un ātrākā tempā tas skanēs šādi. Un tad atpakaļ. Un līdzīgā veidā būtu vēlams izspēlēt cauri visas pentatonika aplikatūras. Ķeramies pie nākamā vingrinājuma. Pamēģināsim pentatoniku izspēlēt līdzīgā veidā, tikai tagad mēs spēlēsim 4 notis. Un tagad kāpsim atpakaļ pa 2 notīm. Pāriesim pie otrās pakāpes. Atkal kāpjam pa 2 notīm uz atpakaļ. Un atkal pa 2 notīm kāpsim uz atpakaļ. Un šoreiz mums sanāks, varbūt tās loģiski liktos spēlēt tagad atkal 5. stīgu ar 3. pirkstu, bet tas tā diezgan neērti ir. Un parasti šādi spēlējot, var iemācīties, nekā nepareizi tur nav, bet es tomēr ieteiktu šajā vietā nospēlēt šo te mī ar 2. pirkstu. Šeit atkal 1. Un atkal ar 2. pirkstu mēs nospēlējam lā uz 4. stīgas, kas tā ir 7. lada.
Un spēlējot šo te pašu vingrinājumu uz atpakaļ. Princips tieši tāds pats, tad kāpjam pa 2 notīm uz atpakaļ. Un šeit gan iesim uz šo te lā nevis ar otro pirkstu, gan ar trešo. Un tad ar mazo barē paņemam atkal rē. Tad svarīgi spēlējot ir ievērot mazā barē principu. Tagad pārējot uz 4. stīgu, mēs rādītā pirkstu uzliekam jau tā, lai ar šādu te kustību mēs varētu viegli pāriet no 4. stīgas uz 5. uz tās pašas ladas, ja? Un šeit tieši tas pats. Mēs 3. stīgu esam nospēlējuši šādi, lai ar šādu kustību mēs jau varētu nospēlēt 4. stīgu. Šeit tieši tas pats. Un tad spēlēt uz atpakaļ. Šeit arī ar mazo pirkstiņu līdzīgas lēciens jāizdara. Ja? Un pēc tam jau nākamās pentonika pozīcijas. Tieši tā. Pievēršot uzmanību labajai rokai. Tikko mēs spēlējam alterētajā pikingā, tad arī visu laiku uz leju, uz augšu, uz leju, uz augšu šādā veidā. Tātad 1 un 2 un 3 un 4 un 1 un 2 un 3 un 4 un uz ciparu mēs spēlējam uz leju un uz mēs spēlējam uz augšu. Tātad, pat iemācījāmies nospēlēt šo vingrinājumu alterētajā pikingā. Bet ir vēl viena ļoti populāra tehnika, ko parasti devē pa svīpu. Pretstatā alterētajām pikingam svīps skan drusciņi arī plūstošāk. Daudz ģitāristi arī iemācās pielietot svīpu, lai iemācītos spēlēt, ļoti ātri. Tātad svīpa tehnikā pirmo notu mēs spēlēsim nevis uz leju, bet gan uz augšu. Savukārt nākamās 2 notas mēs spēlēsim ar mediatoru virzienā uz leju. Un tad uz augšu. Un tad uz nākamo notu savukārt arī uz augšu. Šādi te, tad nodemonstrēšu vēlreiz. Un tad... Un tad ejot uz atpakaļ, mums arī pirmo notu sanāk spēlēt uz augšu, tad uz leju, uz augšu, uz leju, un tad uz nākamo mēs pārējām uz leju. Gan alterētais pikings, gan arī svīps ir divas brīnišķīgas tehnikas. Ir ģitāristi, kuri vairāk piekopja vienu vai arī otru. Es pats personīgi vairāk piekopju droši vien alterēto pikingu un legāto tehniku. Ir daudz brīnišķīgi ģitāristi, kas spēlē ļoti brīnišķīgu mūziku, galvenokārt izmantojot svīpa tehniku. Un es iesaku iemācīties dažādas svīpa frāzes spēlēt katram, jo tas tiešām padara bieži vien ģitāru spēli daudz ērtāku. Jā, un nākamā tehnika, kādā mēs
pamēģināsim nospēlēt šo te uzdevumu, ir legato tehnika. Pirmo notu mēs nospēlējam, nākamo ar labo roku mēs nespēlējam. Mums pietiek ar uzsitienu. Un tad uz nākamo tieši tas pats. Es spēlētu abas divas šīs notas virzienā uz leju. Tad tas sanāk tā kā svīps nedaudz. Pēc tam uz augšu ar mediatoru. Tātad vēl vienreizīt nodemonstrēšu. Un tālāk tieši tas pats. Tad, kur vien tas ir iespējams, kur vien ir divas notas uz viens un tās pašas tīgas, mēs spēlējam ar uzsitienu. Un spēlēt uz leju, princips ir tieši tāds pats, tikai mēs uzsitienu, jeb hammeronu vietā izmantojam norāvienu, jeb pull-off. Un tieši tādā pašā veidā arī pamēģinām arī visas pārējās aplikatūras, piemēram. Ja? Un nākamais uzdevums būtu pamēģināt apvienot legato tehniku un sweep tehniku kopā. Nospēlējam legato, un pēc tam mēs spēlējam ar mediatoru uz leju, uz augšu un vēlreiz uz augšu. Un tad atkal legato tehnikas triks. Un pēc tam un uz atpakaļ. Un tāpatās kā iepriekš, šo te pašu uzdevumu izspēlējam dažādos tempos, gan lēni, gan ātri, un arī visās pārējās pentatoniku aplikatūrās. Jo pentatonikas tā ir dzīve, tas solo ģitāristam, viņas jāpārzina kā savu 5 pirksti.